Nu ja man atkal cepurīta galvā, un tā nu mēs ejam. Atkal esam izgājuši ārā, bet Ferdis šodien galīgi negrib meklēt vietiņu. Un atkal ir sūdīgs laiks, lai arī tur fonā ir smuka pils. Bija domāts pavadināties ar dronu, nofilmēt pili. Kas tev dieviņ deva? Līst un līst. Labi, ka nesnieg. Ed, tu no rīta slikti uzvedies. Tā vietā, lai kārtīgi pačurāt un pakakāt. Tu šeit dīselējies. Nu, kāds ir rīts? Šāds ir rīts, ja ceļu var suni. Ir bubiņi sejā. Paskrienam, paspēlējam. Jā. Un pulkstens ir pusseptiķi. Kur viņam rodas tā enerģija? Kur viņš uzlādē tās baterijas? Man nav skaidrs. Es tikai gribētu es vēl pagulēt. Bet es sanāk. Bet to jau atšķiras. Suņu un kaķu saimnieka dzīve. Kamēr suņu saimnieks lietu vai labā laikā vai kādā staigā ar pazo čurājošo brīdumu no rīta. Tikmēr kaķu saimnieks mierīgi guļ. Un kaķis pats aiziet kastītē nokārtot savas vajadzības. Nu, mazais zaķi. Nu, nav miera tev. Jā. Nu, kad tad? Nu, mēlītis mans. Nu, jo. Nu, esam gatavi brokstiņu? Ar visu jaunekli. Ar visu jaunekli. Jo atstāt viņu šeit nevar. Viņš jau palika nervos tajā brīdī, kad es iegāju dušā. Ka mamīt iegāja kaut kādā skapī. Kurš no jums ēdīs brokastis tagad? Viens no jums. Labi, es ēdīju uz rokstīm. Nē, pieņem rokstītis. Nu jā, diena sākas ar ekspresā. Jā, garšīgs ekspresā. Droši vien, nu laba aparāta nācas. Rokastis vēl gaidam, tās mums gatavo. Cik tur daudz un kas būs, grūti ir pateikt, bet bija veseli 10 varianti. Viens man te visu laiku ošņājās zem galdi, jo istabiņā mēs viņu neriskējām atstāt. Nu, esam tikuši pie brokastīm. Jā. Un cilvēki māk izvēlēties, uz kura Aldis sev izvēlējās trīs cīsiņas. Un dažas gurķīšas. Un dažas gurķīšas. Arī, ka manējās brokastis. Es tak teicu, ka tur būs labi. Es aiziešu pēc vēl vienas sūdes. Labi. Tā vēlreiz pamājam roku mūsu pansijai. Jā. Un tagad braucam uz centru skatīties lielo pili. Tas viņa pils vai cietoksnes pils, jā? Vienā pils. Nu, vienalga, mums viņa ir pils. Tā, kas tur augšā. Vai mēs tur uzlīdīsim? Vēl nezinām, bet mēs mēģināsim. Vismaz iesāksim. Hrab laikam ir cietoksnis. Laikam gan. Esam veiksmīgi izpokselējušies no mašīnas. Ferdis vispār tagad bija izdomājis, ka viņš varētu gulēt. Nevis kaut kur iet. Un tagad mēs mēģināsim kāpt augšā kalnā. Nu jā. Nā, tu līdz. Un tagad izdomāju, ka vajag pakakāt, jā? Ak, tu mazais susliks. Kakuķi satīrīti. Andris mums sagādāja vairākas rulīšas ar sūdmaisiņiem. Un tagad mēs mēģināsim uzkāpt augšā uz pīli un paskatīties uz leju.
jo līdzinam cilvēkiem vienmēr gribas kaut kur uzrāpties. Visu laiku nepiedomājot pie tā, kas ir diezgan grūti mums tādiem patizliem rakstām galda cilvēkiem. Uz pili var nokļūt, kāpjot pa trepēm, bet šo te opciju mēs izsvītrojām. Mēs iesim maķinīt tālāk. Mēs iesim pa līdzenu. Mēs jau esam nopāvuši. Ko mēs esam? Mēs jau palienām trepītēm. Nu jā. Pa trepēm mēs visticamā kāpsim lejā. Mums ir tie lielā, cik smuki zied. Riktīgi skaisti. Tik daudz un tik lielā. No lejas izskatījās trakāk, ne? Kad tas kāpiens būs. Skats uz leju jau ir skaists. Visapkārt tie draudīgie melnie mākoņi. Kaut gan tas melnums nāk uz šo pusi, kas tur ir. Redz, kur esam jau. Droši vien, ka šitie ir kaut kādi tie vārtu sargi. Pirmie vārti. Kur jau tevi? Es pret nenodur. Kas tad tev taisa laikos šāva dūra, tak noteikti? Tad tu tiec tālāk. Nu, te droši vien ir nākamais checkpoints. Ja tur tevi nenošāva, nu tad... Piķis galvas. Cik tu esi pozitīvs šodien? Piķis galvas. Bet tur jau varbūt bija labais. Un tev neko nelērs. Kā tu zini, no augstas skatoties, tas labais vai sliktais? Es nezinu. Es tad ir drošs šādā. Nu, vārdu sakot, ejam tālāk. Viss jau būtu labi, ja mans rasnais vēders nedzīt tik daudz sviedrus. Viņš interesanti tauk krājās uz vēdra, bet svīst caur pieri. Droši vien, būšu glupši beigās. Un te pa lūdziņiem ārā var paskatīties uz pilsētu. Tas interesants tilts ar tādiem tā kā riņķīšiem apkārt. Nu, ja tu vēl tik tālu esi atvilcies, nu, tad tevi ielaiž iekšā. Visticamāk jau. Ar sēnītēm. Nu, skaistākais jau no tādām pilīm parasti ir tas skats uz leju. Vai arī skats no apakšas uz augšu uz to pili. Nu, kad te uznāk augšā, nu, mūri. Sabrukuši mūri. Papuks palika mums tur, viņš ir palaists dronīti. Mēs ar Ferdiņu mēģinam iet tālāk. Bet Ferdim ir tā, tikko kāds no mums nav, tā viņš taisa paniku. Kas tur ārā notiekās, ko? Kas aiz mūra? Jūs mūrs tik bies. Kā tu varēji kadreiz šitos visus akmeņus tu uzstiept augšā? Traks lietas. Uz īstpuses gan viņa ir pēc kāpēc tāds kantājums. Mājas izskatās. Tā, ej. Nu, tā sieva ziedo vīru. Viss sieva ziedo vīru. Manai, ja es tāpēc nemaz nenāku līdz, lai es viņu neziedotu. Aldis izdomāja, ka varētu paniekoties ar kameru sēžot. Kamēr nav uznācis lielais lietas. Skats te patīkams tāds un it kā nav silti, bet taipat laikā ir sutīgi. Iesim paskatīties, kas tur aiz tiem vārtiem ir. Iesim iekšā pilni. Jā, jau tētis paliks. Mēs iesim paskatīties, kas tur interesants ir. Tu ieraudzīji cilvēku, tev atkal nepateik, ko? Viņi neko tā nedarīs. Iesim tik uz priekšu. Mans kompaņons ir gatavs kāpt, bet viņš nav gatavs bildēties.
kā es viņu gribu nobildēt, kā viņš nāk man aizīt dzīvi. Nu, iesim pa trepītēm augšu. Iesim pa trepītēm, iesim. Jā. Iesim. Ejam. Jā, iesim augšā. Te stāvēja kādreiz sargi un skatījās uz visām pusēm, kas notiek apkārt. Tā nu mēs te staigājam ar pils mūriem. Tētis mums palikt lejā kaut kur bildēt. Galvenais, lai mēs te kaut kur nepazūdām, vai nemīlīt. Esam augšā pilī. Un lejs tas viss izskatījās daudz augstāk. Tā ir mierīgi, var uzkāpt arī izlēm. Jā, nu te ir gandrīz līdz pašai augšai. Un mēs satikām tētukiņu. Un tagad sunītim pārgāja trīce. Ir vēl trīce. Un tagad es esmu atgājusi nost. Un cilvēki nāk. Ferdi, jābūt pieklājīgamiem. Jābūt kulturālam sunim ir. Tā nešāri. Vajag interesanti tur tajā mūrī. Tādi nevis parasti caurumi. Bet tagad tādi atslēgas caurumi. Kāpēc kā atslēgas caurumi? Es arī ne. Tā, uznāca pilinātājs. Bet tas nozīmē, ka mums ir vēstījumi. Brauciet tālāk, tur tālāk būs vēl skaistāk un siltāk. Kaut gan siltums, nu, pufaiciņu mugurā un nav nekāda vaina, viss smuki zaļš. Tikai tas lietas varētu nepilnāt. Pēc šim jau mums veicās. Tagad viņš tā izdomājis, ka jādzen mūs tālāk ir. Ka nav ko ļaut mums te vazāties. Jā, mēs bijām tur augšā. Nezinu, kas tie? Es nezinu. Kaut kādas tie te mazie vanadziņi, ne vanadziņi, klijāni kaut kas tā. Maitas putne vārdu sakot. Tagad mēs brauksim uz siltākām zemēm. Tagad mēs... Nē, nu... Teorētiski vismaz. Tagad mēs brauksim uz Ungāriju. Nu, vismaz teorētiski siltākām zemēm. Ja nereikni, ka šobrīd Eiropai pārī veļas kaut kāda, nezinu, augstā fronte. Nē, ja nelīst, es esmu apmierināta ar laiku. Man nav karsti. Bet lietus man nepatīk. Uz leju iet daudz vieglāk un ātrāk. Nē, bet augšā arī nemaz nebija tik grūti. Nebija nekāda vaina kopumā. Bišķiņ bija, jā. Atkal lietutiņš izdomāja mums bišķiņ pamērcēt. Puisītis mans skatās. Tāds izsamisis. Puisīšiem tek uz galvas, nu gan kaut kā tek visgarā. Man tam nav problēmas. Mazajam puisītam vispār nav lietas mētelīšu. Jā, vajadzēs nopirkt lietas mētelīšu mazajam puisītam laikam jau. Ja šitā te turpināsies. Esam centrā. Jā. Te patās, kur atnācām. Jā, mums mašīnēm, liekas, arī drīz beidzās. Ir laiks, jā? Jā. Šeit mēs vakar vakariņojām, un Aldim pa varītēm vajadzēja nobildēt daudzos alus, kurus viņš nogaršoja. Cik tu nogaršoja? 6 veidus, jā? 6. Nu, ko teici?
Nu, malacis, nu labs. Ai, bet zini, man jau tumšie negaršo. Centrs klus un tukš, lai jau ir jau pusdienlaiks. Bet kad te sāks kāda dzīvība kustība, grūti tā novērtēt. Pie mums, man liekas, agrāk tomēr sāks viss tā darīšana. Nu, teiksim, ka vakarā te būtu bijis baigi dzīvīgi. Un saka, pie mums nav cilvēki, pie mums nav cilvēki. Šur tur gaismiņas iekšā spīd, bet... Jā, es nevaru spēt nobrīnīties par to tukšumu sestdienā, pusdienu laikā. Man kaut kā likās, ka ir jābūt dzīvībai lielākai. Vai nu tas sliktais laiks? Piestājām skatu punktā, no kurienes labi var redzēt pili. Un fonā šobrīd skan zvani. Un es zinu, skaļāk sāk skanēt. Brauksim pa šo ceļu, 126 km kā tikko. Es teicu meiteni, kas mūs visu laiku komandē. Kas pa dzelteni rapšu lauku ar milzu ērgli tajā. Pavasaros baigi smuki tie rapšu lauki at... Ko es gribēju teikt? Atdzīvības kā. Jā! Par šodienas laikapstākļiem varētu teikt, nu tā, ir tā, tad ir saulīte, tad ir atkal tā, tad ir atkal mierīgs. Nu, par laimi tad, kad mēs bijām ārā, tik ļoti nelija, bet, nu, principā tie mākonīši te visi caur staigā un jābūt gatavam uz slapjumu. Milzīgās reklāmas, te tā kā Polijā. Braucam garām šobrīd Bratislavai. Ja sākumā bija doma iebraukt arī Bratislavā, tad mēs tomēr nolēmām, ka brauksim labāk uz mazākām pilsētām. Nē, Bratislavā mēs būtu varējuši iebraukt tajā gadījumā, ja šodien nebūtu staigājuši pie trenča. Nu jā, jā. Mēs jau to izlēmām pirms tam. Trenčina bija jāuztēja. Jā, trenčina patika. Jā, maliņā paliek Bratislava. Nu, to daļie braucam Ungārijā. Tur jau zīmīte ar Magiarska parādījās, bet vēl taču mēs neesam iekšā. Varbūt esam. Ko tagad te var saprast no tām robežām? Viņete matrica, tas ir ietevai viņete? Jā. Mums jau ir, jā? Atkal elektroniskā? Nu, tātad viņi te mums ir, dokumenti un as visi par jātke. Nu, cerams, ka mēs neviņam nebūsim interesanti. Esam iekšā. Proksa tu šo ceļu viens. Sveika Ungārija! Cerams, ka tam vietas nebūs tik traks. Kā iebrauksim Ungārijā, tā praktiski sākās līdzenī. Nav vairs kalni, bet toties ir saulīte, kaut kad priekšā atkal tāds draudīgs. Tumšums zilums un ir plus cik jau 15 grādi. Tas taču vispār, nu vienalga, tas jau vispār ir vēl. Braucam uz interesantu pilsētu, uz interesantu nosaukumu. Nosaukums pilsētai – papa. Kas tad tai papucītī būs? Nu, to mēs redzēsim. Pisk
izskatās visai tāda čuhņiska tāpa. Sākam ar kapiņiem. Braucot iekšā pilsētā, ir kapiņi. Un atkal ne tā kā mums mežā, bet pilsētā. Nekā kratās. Rādīsies, ja tikai tas nosaukums ir interesants. Nekā vairāk. Jā, ne kaut kā centrālais laukums ir. Būs. Esam veiksmīgi ieparkojušies papā. Tagad izņemsim ārā savu bērnu. Un iesim skatīties šo te mazo vēsturisko baroka arhitektūras pērli. Aldis iet pētīt, kā te ir ar elektrouzlādi. Jo vismaz Slovākijā mums nebija tāds štekeris, kur varēja iesprost mūsu mašīnā. Un kā ir te? Nav. Reku tā kā man. Šit un te vajadzīgs šitāds gals. Tas mums jāsaka. Pag, tev nav tāds, vats. Ja? Ko? Tev nav tāds? Man nav tāds. Ā. Nu, vārdu sakot, tu nevari uzlādēties. Ne. Nē, es varētu uzlādēties, ja man būtu tāds vats. Jā, nu tev nav tāds vats. Es, jā. Tāpēc jau tu nevari tagad. Viena no ieliņām, kur droši vien, es domāju, te kaut kāds privāta mājas izskatās. Visticamāk. Droši vien. Nu viens ir nokrāsojies tā koši. Jā. Lai viņu var pamanīt. Viņa zilā māja. Bet smuka viņam izskatās tā zilā māja. Jā. Tur ir kaut kāda ēstuvīte, no kuras tikko iznāca pīpējoša. Tanta. Tanta. Es nezinu, vai viņa bija. Vai viņa bija iesmīla, vai viņa pavāra. Viņa pret pavāras izskatījās. Tad ir kotlets ar pelniem. Ā, šitas bija tas. Tās labākie burgeri. Ā. Aldis dodas ar suni prasīt, vai mēs tur varam paēst. Ja viņš ir noskatījis šeit kaut kādu labu burgeru vietu, nu šeit ir tā vieta, kur iznāca laukā tā pīpējošā kantīte. Eat here or to go? Here. Un redz, es vēl sunīti un gādījā var. Paist vai nevar? Jo, sunītis arī var apsēsties krēslā pie galda. Jo. Šiem tīri mieģels vēl nāk. Sunītim bišķi mieģels vēl nāk. Tam barbekiju burgeru es gribu. Tev ir ideja, ja, ko tu gribi? Jā. Es nevaru saprast, ir tik daudz to burgeru. Ka man pagaidām nav skaidrs, ko es gribu. Nu ko, nu tu ko? Esi ticis pie Aldis. Es tikai lūdzu nesaka ungāriski, kā ir jāsaka tas vārds. Es, nē, mēs varam nolamāties nejauši. Ja nepareizi izrunāt, tad tas lamu vārds. Nu jā. Jā. Nu tad? Tad priekā. Priekā. Nu jā, tas nav čehu aliņš. Nē, tāds spirdzinošs, tāds atslēdzinošs. Spirdzinošs, viegls. Mm? Siltu zemju alus. Kā limonāde. Mm-hmm. Nē, krodziņam interjers tāds interesants. Mēs gan šobrīd esam vienīgie, bet tas jau nemazina krodziņa pušumu. Interesanti pie sienām ir... Amerikas štati, ne? Uz tām zīmītēm, Aldi. Jā, jā. Dažādi Amerikas štatu numuru zīmes. Aha. Bet, nu, tas nav aizā. Nē, nu, bet ir vienalga stilīgi izskatās. Mm-hmm. Esam tikuši pie burgeriem. Aldim ir... Kā tu man paņēmi? Bija barbecue burgers. Barbecue burgers un man ir franču burgers. Mm-hmm. Un redzēs, kādi būs, bet porcijas ir milzīgas. Un jau otro dienu pēc kārtas mums ir burgeru diēta. Un Ferdis ir sapratis, ka tā maize no burgera ir tīra garšīga. Un sapratis, ka tā var arī prasīt. Un ka tā var arī prasīt no galda. Nē. Kas nebija ne pavisam labi. Bet vakar nebija variantu.
Izpilkojām suni. Un cik ir piedalīties pusdienās. Burgers garšīgs, jā? Mhm, ļoti labs. Tikko ļoti garšīgi paēdām. Burgers bija vienkārši superīgs. Daudz garšīgāk. Nekā vakar tajā... Vakar, jā, kas bija tā kā... Slovenajā. Alus tur bija garšīgāks. Alus bija garšīgs, jā. No, šeit alus tāds, nu, plāniņais. Jā, bet burgers bija superīgs. Mans franču burgers ar tiem sīpoliņiem un gaļiņu un... Mm. Nu, kur te Ferdiķi kāpsi? Nu, Ferdi. Ejam tik uz priekšu. Ejam. Nu, ejam. Es neesmu atkal, jā? Nu, ejam. Man vajadzēja. Nu, ne, tur neies. Šeit. Jā, te tā atjaunošana prasās tāpat kā Kuldīgā daudzās vietās. Bet atkal autentiskums lielāks. Iznācām pie lielās katedrāles, kas šobrīd ir restaurācijā. Nu, un tas pašai augšai. Saprotu, ka iekšā tur tagad tik laikam, ka nevar. Nē, tur ir žodziņš priekšā. Nā, pārējais žodziņš priekšā. Un šī ir iela, kur es te tagad stāvu. Šī ir strūklaciņa, kas nav, nav palaista. Vai nu nav palaista, tāpēc, ka vēl pavasars. Vai nu vienkārši viņa nepalaižās. Mūsu skatījumā tā mazliet jocīga, ka pie baznīcas meitene ar kausu. Nu labi, ja tā ir ūdens krūze, nu tad ūdeni nes. Mēs pieļaujam, ka tā ir vīna krūze. Bet es domāju, drīzāk vīna krūze. Nu, ka tad tā ūdeni nesīs. Nu, baznīca krogs īstenībā jau bija kādreiz viens otram pretī. Mēs filozofējam. Patiesībā mēs nezinām, kas tur ir domāts. Interesanti var paskatīties Wikipēdijā. Tieši tā. Pilsēta papā. Šis varētu būt tāds kā Rāks laukums? Šis katedrāls laukums. Katedrāls laukums, jā? Jā. Cik bija tajā pilsētņā iedzīvotāji? Es skatījos, bet es aizmirsu. 130 tūkstoši? Es neskatījos un es nezināju. Es tev teicu. Bet noteikti man cauri galva. Neklausījies. Varētu tā būt. Tā, nu šī ir tā. Principā, es lasīju, ka ir divas paralēlās ieliņas, kur ir veikaliņi, restorāni, viss kaut kas tāds. Un šī ielikta viena no tām. Un pārpakaļ mēs nāksim putra. Nu jā. Nu, šīs ieliņas varēja saldējumu dabūt. Principā viss ir. Vai nu tāpēc, ka sestdienas pēcpusdiena. Varētu jau arī tas būt, nu, teiksim, veikaliņiem. Vai nu tas, ka nesezām? Nu, šitas te langas bija ielikts kā arī labs krodziņš. Jā. Reku ciet, man, ka nezinu, nepaļāvāmies. Nē, tur bija ļoti labi. Tur bija labi, garšīgi. Tur ir gandars burgers, neēdīsim, ēdīsim kaut ko. Nē. Gulāšu. Jā. Klausīsimies čardāšu, ēdīsim gulāšu. Jā. Kaut ko tādu. Ja mēs mājās tik bieži burgers neēdam, kā mēs tagad šīs te dienas. Jā, nu tur aiziet ieliņi uz pilsētu. Uz dzīvojamo daļu, man liekas, ka šī ir vairāk tā kā vecpilsēta, kas ir gājējiem un turistiem. Ja tādu te ir. Tas ir rozmarīns, tas ir kas? Tas ir kas, droši vien. Mums ir šeit apskatīties. Tas ir rozmarīns. Ja? Jā. Ferdiņa. Jā, puisīt. Nu, ja mamīte savu saka, gan jau kur ir. Rozmarīns, rozmarīns. Es iedošu tūlīt pasmaršos. Ir. Nē. Jei bogu ir. Es zinu, ko es runāju par garšaugiem. Es
cik viņš labi smaržo. Tomēr esam tālāk uz dienvidiem, jo te ceriņi jau ir beigušies. Nu, rododendri arī bija pamatīgi jau. Jā, bet ceriņi visi noziedējuši, jau ir sakaltuši. Puikas jau tālēs zilajās. Jā, arhitektūra tā ir smuka. Nu, te, ko sakops tas. Jā. Centriņš te ir smuks. Jā. Bet, nu, ka braucām iekšā, likās kaut kādā bumžatņikā iebrauksim. Bumžatņikā gluži nē, bet, nu... Jā. Bet, nu, nekas nelikās, ka te varētu būt. Un aplis ir noslēdzies. Tūlīt esam atpakaļ pie mašīnītes. Paps būs izstaigāts. Papā. Papā. Papā būs izstaigāts. Nagrīz noziedējuši kastaņu alēju. Ja citur vēl tikai bija sākums, tad te jau ir pilnos ziedos. Un jau tā kā, man liekas, varētu pat iet uz noziedēšanas pusi. Bērziem, kas par lapām. Jūs Slovākijā bija kas skara stāvs. Jā, bet te ir vēl vairāk. Jā, Ungāriem paskaties, viņiem ir klasiski tās dziļās apbūves. Ka uz ielas puses tā mājiņa tāda šaura, un viņa aiziet iekšā pagalbā. Ja es pareizi atceros, tad viņiem mājai galā ir arī visa garāža šķūnas. Un ka visa tā māja ir vienā tādā... Vienu jumta. Uz vienu jumta visa saimniecība. Es tagad varu arī kaut ko kļūdīties. Man kaut kādās es to kaut ko dzirdēju klasē. Bet ir baigi izteikti, ir ielas pusē tāda, nu, šaura un tad aiziet dziļumā. Un tāda sajūta, ka tā Ungārijas aina ir tāda zaļāka. Nu, ne tas, ka tās lapas ir lielākas, bet, nu, lauki plašāk, es nezinu. Tāda sajūta. Nē, vasara. Nu, citādāk tā viss tā peizāža. Mums domāt, ka tas tur priekšā ir Vadačoņas vīnkalns. Tas kā vēl 50 km līdz viņam. Tā kā varbūt tas ir priekškalns. Vadačoņas priekškalns. Kaut kāds tāds viņš izskatījās tāds, nu ne, vai viņš bija tik augšā tur ar tādiem kokiem. Viņš bija liels. Tas neatceros. Viņš bija liels un apkārt nekas cits nebija. Nu redzēs. Vai tas būs tas, vai tas būs kaut kas cits? Nu šim baidzētu būt īstajam kalnam. Vadačoņas vīna kalnā. Jā, mēs šodien vēl pavojam. Vīna dārs. Bet tāpēc knapas vēl lapiņas. Kaut gan vīnoks vēl diezgan vēl mārstas. Gotiņas ganās. Man patīk tādi lauki. Man jau patīk tās lauku idejas. Mums kā lauķiem patīk lauki. Mums kā lauķiem patīk lauki. Nē, liels pilsētas arī nav nevainas, bet laukos es jūtos tā. Liks ir gaisa, ko ir. Priekšā parādījās arī Ungāra jūra, Balatons. Un saulīt beidzot spīd. Jā. Sen nav būt še. Domā, ka mēs esam iebraukuši mūsu pilsētā. Pēc nosaukuma Vadačoni. Vadačoni to mai. Vadačoni tu mai. Vadačoni. Tie nosaukumi viņiem ir tādi, ka nevar saprast, pasies, kas kļāvām pa lapām. Ir. Rekurā muciņas ar špricītēm. Katrs nu pievilī nekā nu māk liek saprast, ka tur ir vīns. Es domāju, ka mēs izbraucām ārā no tās pilsētas. Nē, tūlītās mēs atgriezīsimies.
no otras puses? Jā, mums fināls redzās. Pēc 600 metriem. Bet zīme bija, ka beidzās pilsēt. Nu, tur ir kur vēl viņas ir. Meža josla. Viens man čakarēt smadzenes. Ar meža joslā. Esam klāt mūsu apartamentos, kur mēs dzīvosim divas dienas. Jā. Jā. Tāds svaigs, gaiss. Man arī patīk. Grūti saprast, cik mēs tu esam kaut kādām civilizācijai. To mēs paskatīsimies kartē, bet katrā ziņā vieta ir skaista un iekšā ir ļoti, ļoti feini. Saimnieks mums tikko izrādīja visu. Galvenais tas jociņš, ka vajag tās pases, viņš tagad es iedod to suņa pasi. Viņš skatās. Nav Latvijas pases, ja? Kāpēc nav fotogrāfijas? Es saku, nu, viņam ir tā kā ideja numurs tā. Tā ir suņa pasa! Es jau tikai pajokoju! Viņš meklēja pasē, Latvijas pasē, manu bildi, ja bildes tā nav, jo tā ir suņa pasa. Es teicu, mums visi dokumenti kārtībā. Tātad, ejam augšā pa trepītēm. Un esam mūsu apartamentos. Vulkāna mājā. Un iekšā mums ir virtuvīte kopā ar atpūtas stūrīti. Mums ir skaists balkoniņš, uz kur Aldis šokar grib dzert vīnu un skatīties uz Batačoņas vīna kalnu. Mums ir ledusskapis, kurā ir vīns. Mums ir kafija. Desus un nopirkām Lidlā. Maizīti. Tad ir sunītim. Gultiņa. Ļodiņa ar dzeramo. Sunītim ir gultiņa. Mums ir gulta. Paskat, kas pa guļam istabu. Un skaisti. Un tad ir, kur arī ir palīgi telps. Lai perdīt man garām. Lūdzu. Tātad ir tualete. Kā pa brīnumu ir atdalītā tualete. Un tad ir, es pateiktu, vannas istaba. Te ir vēļas mašīna izlietne. Kas pa foršu dušu beidzot. Nu, ir viss, ko var vēlēties. Vai ne, Ferdinand? Mēs teicām, ka mums ir līdz sunītim sava gulta, bet mūsējais jau iemēģināja to gultu. Viņam tie ir labi. Ā, ūdens rauciņš arī ir. Izskatās, ka kāds jūtas kā mājās. Saimnieks arī viņam patika. Uz šo viņš nerūca. Jā, šito nerūc. Jā, saimnieks pat varēja pielikt roku viņam klāt. Mm-hmm. Un saimnieks parādīja, ko gultiņi viņam ir un dzeramais trauciņš nolikts. Jā. Jā, manā mīlīgi mazajā. Ezītis ir. Mēs tagad sēžam, beidzot varam ārā pasēdēt. Jā. Un iedzert vīniņu. Kaut kad saimnieks teica, ka naktī ir bijušās liels vējš. Jā, neļauzam kopulis mašīnu, teica, ka baigi bīstamās. Bet viss to ceļās vējš. Vējš ceļās, jā. Solīja, ka būs atvērta. Jo saulīte ietiks vējā un vējš kādā. Varbūt aizpūtīs visu soļu. Varbūt tās, iepšā atpūtīs. Jā, jā.
atpūtīt? Atpūtīt no slavākajas sniegas. Tu, tev kur? Tu, tev būtu grīt.